Tad nākošais jautājums, ko es gribētu pieskarties, kas arī skar Ventspili, ir jautājums par tranzītu biznesu. Viens no Latvijas tranzītu biznesa mūrkauliem ir dzelzceļš. Un maksa par infrastruktūru. Maksa par infrastruktūru. Tā, to nosaka viena neatkarīga valsts pārvaldes organizācija LatRailNet. Tā ir noteikta pēc vienotas metodikas. Un tā ir noteikta pirms gada, pamatojot 18. Gada rezultātiem un iepriekšējie gadi. Nu, šogad krava apgrozība, izmantojot Latvijas dzelzceļa infrastruktūru, būtiski samazinās pret 18. Gadu. Apmēram par, nu, gads nav beidzies, no 8-9 miljonu tonnas mīnusā, no 49 uz apmēram 40. Tagad tas ir ļoti būtisks samazinājums, un jautājums ir par infrastruktūras maksu. Jo, ja tagad infrastruktūras maksu liek klāt, iztrūkstiešiem kilometriem, tad viena tonu kilometra pārvadājums būs attiecīgi būtiski dārgāks. Kaut gan infrastruktūras maksa nevar būt lineāra tonu kilometriem, jo nav lineāra izmaksu infrastruktūrai uz katru kilometru plus vai mīnus. Bet nu, tas ir jautājums, kas ļoti uztrauc tranzīta biznesa dalībniekus un būtiski var ietekmēt 2020. Gada pieprasījumu pēc kravu pārvadājumiem pa Latvijas dzelzceļu. Jo, ja infrastruktūras maksa būtiski pieaugs, tad skaidrs, ka Latvijas tranzīta koridors kļūs dārgāks, nekonkurentspējīgāks ar konkurentiem. Un konkurenti ir, protams, Igauņi, ir Lietuva, ir, protams, arī Krievija, Somija. Lūk, nu, pa to bija saruna arī Rīgā, tranzītbiznesa asociācijas sapulce bija. Nu, mēs tādas bažas izteicām, jo, protams, ka kravu kritums, tā skaitā uz Ventspili, negatīvi ietekmēs gan Ventspils iedzīvotājs, gan arī pašvaldības budžetu. Tad ir tāds Ziemeļjūras un Baltijas jūras dzelzceļa kravu koridors, 8. Koridors. Šobrīd tas beidzas Viļņā. Un Latvija nav integrēta šajā koridorā, dzelzceļa koridorā. Un līdz ar to, it kā Eiropas Savienība beidzas Lietuvā no dzelzceļa viedokļa, kas, protams, mūs galīgi neiepriecina, jo mums gribētos, lai Latvija ir integrēta Eiropas dzelzceļa tīklā un uz Latviju attiektos potenciāli 8. Koridors. Mēs uzskatām, ka šim 8. Koridoram jāiet ir līdz Rīgai, ieskaitot ostu, līdz Ventspilī ieskaitot ostu, un tad caur Rēzekni un Daugavpili attiecīgi uz Baltkrieviju un uz Krieviju. Jo nevar būt tā, ka Eiropas Savienības dzelzceļš beidzas Lietuvā un neaiziet nemaz ne uz Krieviju, ne uz Baltkrieviju, kas neatbilst patiesībai. Nu, pie šādas problēmas mēs strādājam, tas arī būtiski Ventspils pilsētai, lai Ventspils būtu integrēta dzelzceļa kravu koridoros. Un te ir tāda pretruna. Ventspils ir integrēta, ir tā saucamie TNT tīkli, transporta tīkli. Un ir pamattīkli, un tad ir vispārējais tīkls. Pamattīklā Ventspils ir ļoti labi integrēta. Mums ir šosē no Glāzgovas līdz Maskavai, kas iet E22, ja? Iet caur pilsētu. Tas ir paneiropas ceļš. Mēs esam integrēti dzelzceļa tīklā, TNT pamattīklā. Mēs esam osta integrēti, ir Eiropas pamattīklā. Un lidlauks ir tajā vispārējā tīklā. Liepājā
dzelzceļš nav pamatīklā un auto arī nav pamatīklā Liepājā. Rīgā, protams, ir viss pamatīklā, arī ieskaitot, protams, arī lidostu. Pārējās pilsētas ir kaut kādā daļējā, bet ne tādā integrācijā kā pirmkārt Rīga, otrkārt Ventspils. Nu, lūk, tā kā mēs pie šiem jautājumiem strādājam, tas ir būtiski Latvijai un būtiski arī Ventspilī. Bet, protams, tiek automātiski risināti jautājumi arī pa pārējām pilsētām un savienojumiem.